Šī diena pilnībā mainīja Latviju un latviešu tautas likteni vairākās paudzēs. 17. jūnijā pirms 70 gadiem sākās trīs Baltijas valstu okupācija. Krievu karavīri nāca un iedzīvotāji notiekošajā drūmi noraudzījās. Tā traģisko laiku atceras aculiecinieki. Turpin Judīte Čunka. Dzidris Vītols atbrauc uz okupācijas muzeju, lai atrastu ziņas par savu dzimto pusti. Lauru kolonija Pečo rajonā 1940. Gadā bija latviešu apdzīvota vieta Igaunijā. Tieši tur 10 gadus vecais dzēns redzēja, kā sākās okupācija. Tēvs tāds uztraukts, pienāk, saka, nu ot, nāk iekšā krievi. Tas kara spēks klīda, kolonas. Tas lauku ceļš, tur tanki negāja un lielgabali. Tur galveno kārti gāja kainieki tikai, un tie visi kājām braucam. Un nekādu nebija vienīgi virsnieki, cik es atceros, uz zirgiem jāja un komandēja pa malām. Jānis Liepiņš saglabājis savu 1940. Gada jūnija liecību. Tolaik viņš mācījās Pļaviņu ģimnāzijā un dažas dienas pirms okupācijas bija nolicis eksāmenus. Nojausma bija vispirms Ulmaņa runu, mēs ģimnāzijā klausījāmies zinīgi to. Tad jau rodās kaut kāds priekšstats, kas var būt, kas var nebūt. Viņš tur runāja par sābakiem un lieku veļu. Lielas sarkanās armijas daļas Maskava ieveda jau pirms tam, pamatojoties uz draudzības un savstarpējās palīdzības līgumu. 15. jūnija naktī uz austrumu robežas PSRS sarīkoja provokāciju. Notiek uzbrukums Masļeņiku robežpunktam Abrenē, kur nodedzina ēku un nošauj vairākus cilvēkus. 16. jūnijā seko PSRS ultimāts. Latvijas valdībai jāatkāpjas, jāveido jauna valdība ar Maskavas izraudzītām personām un jāļauj ievest padomju karaspēku. Prezidents Kārlis Ulmanis prasīja to izpilda. Aizbrauc mājās tagad pie vecākiem. Ja. Nu, vispār tāds jūta. Neviens jau neraudāja, bet jūta, ka tas drums, mākons. Tēvs nekad nebija redzējis tik drūmu un viss kā tanī laikā. 21. jūnijā PSRS emisāri izveido valdību ar Augustu Kirchensteinu valdībā un jūlijā izsludina it kā visas tautas saimes vēlēšanas, kuras kontrolē okupētāji varas pārstāvi. 5. augustā paziņo, ka tiek likvidēta Latvijas republika, atjaunota padomju vara un izveidota Latvijas PSR. Pa mājām bija noorganizēta, kā viņas tagad tā laikā sauca istribiceļnī bataljon. Pajūgā droškā kučieris un divi ar šautenēm, sarkanas lupatas ap roku. Un kas nozīmē, viņam saraksts bija līdzi, bet dažus, man liekas, ir bez saraksta, sautīgos interesēs. Pa mājām un vīriešus vienkārši aizveda kaut kur pie meža vai uz pagastu un slepkavoja. Tūkstošiem iedzīvotāji, tostarp arī abus vīrus, izsūtīju Sibīriju. Viņiem sāp sirds par to, ka Latvijas valdība ir pārtraukusi okupācijas sēku izvērtēšanu, lai pieprasītu kompensāciju no Maskavas. Judīte Čunka, Ainis Skupčs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.